Bet tu paņēmi? Man ir viss. O, bet tu paņēmi Martīnu. Nepareizi, tu paņēmi. Tev Mārtiņš neesi to ņem? Nu, vai par ko mēs runājam? Ņem panku, lūdzu, Robertu. Nē, tu nepareizi, tev maizīgi paņēmi. Mārtiņš mudas. Nu, Mārtiņš varbūt ir mudas, bet šajā brīdī nav runa par to. Kāpēc tu man māc dzīvot? Nav bļēģi nekā problēma, tāpēc zuiti negrib tevi redzēt. Tu jau sāk man māc dzīvot. Domā, ka viņš zina, ka man ir problēmas kaut kāds? Es ņemšu vairāk. Tagad tu esi apčakarēt. Jau būs jādzīvot. Rob and run.